Ir vēls piekdienas vakars. Pauls Jonass uz divām dienām iegriežas Latvijā, lai pirmdien no rīta jau atgrieztos Beļģijā un turpinātu atlapšanu pēc operācijas savas jaunās komandas sastāvā. Par tevi ārējo izskatu, vai tu jau esi ar to apradzis, skatoties spogulī, kad nav vairs oranžs? Un... Īstas galā man liek, tas pirmā diena, ka šodien, kad tā oficiāli tiešām esam viss jaunajās krāsās. Tā tikai pa slepenu varēja uzlikt un pēc spoguļa piemērīt, bet vēl neesmu pieredzis, lai paiet, protams, kāds laiks. Mājās skaps būs jāpārkārto. 21 gadu vecais Pauls Jonass 4 gadu laikā KTM Rūpnīcas komandas sastāvā kļuva par pasaules MX2 klases čempionu, divreiz par pasaules vicečempionu. KTM pēdējos gados pārējiem nedod lielas cerības uzvarēt. Tomēr Pauls Jonass pats nolēma mainīt komandu. Tad KTM un Husqvarna Tēlējs Bosiņš, mēs nostājāmies starp abām fūrēm un viņš man prasīja, tātad, kurā pusē tu gribi braukt, tur vai tur. Un es viņam prasīju, kā ir jums, kā ir tev, tā kā. Viņš teica, man ir vienalga, kā tu izvēlies, tā būs. Tā kā jā, izvēle bija manās tokās. Šogad KTM komandā brauca pasaules labākie. GP klasē Herlings un Cairoli, MX2 klasē Prado un Jonass. Tik daudz zvaigznēm zem viena jumta var kļūt par šauru. Redzot, kā KTM komanda strādā, ir Dekard Lee puse, kurā brauc Cairoli, un tad ir tā saucamā MX2 puse, kur brauc Herlings. Un tad, ja es palicu KTM, tad es būtu bijis tajā pusē, kur ir Herlings. Un var redzēt, ka tās abas katra no tām komandas pusēm strādā uz to vienu braucēju. Un tad es būtu tur tajā komandā es būtu otrais numurs un KTM es būtu trešais. Tā kā... Un Husqvarna piedāvāja, ka ejot uz to komandu, viņi veidos to komandu ap mani, kas ir tiešām ļoti liels plus. Un tas arī bija arī viens no tiem iemesliem, kāpēc izvēlējos pārējiem. Kas tad ir tas lielākā atšķirība starp KTM un Husqvarna? Tā lielākā atšķirība starp KTM un Husqvarna ir tā, ka viņiem tā viss notiek vienā ēkā. Gan gatavo treniņu motociklus, gan gonku motociklus. Praktiski visi mehāniķi un visi cilvēki vienmēr ir kopā. Un tas tiešām rada tādu, man liekas, tiešām tādu komandas darbu. Paula paša komandā gan vairs nebūs divu ļoti būtisku cilvēku, kas pēdējos 4 gadus bija viņam līdzās. Treniņu mehāniķis Gatis Frinde un fiziskās sagatavotības treneris Vilijs Lindens. Ir skaidrs, ka pēc veiktās krustenisko saišu operācijas Pauls sezonas sākumā vēl nebūs labākajā formā. Līdz tai būs jānonāk sezonas gaitā. Tas lielākās grūtības, lielākais pārbaudījums būs tiešām tā pārējais 450-nieki, jo ar 450-nieki ir tiešām jāiegulda daudz vairāk darbs tieši regulējumā un testējot nekā 250-nieki, jo tur ar to līkni, to spēka līkni, kā tu gribi, to motociklu, kā viņš strādā, var izveidot tik dažādu. Kad tur tiešām ļoti liels darbs jāiegūt testējot. Kā atšķirās Husqvarnas mocis no KTM moču? Vēl es neesmu braucis Husqvarnas mocis. Nu, gan jau vasarā pamēģi. Nē, es domāju, vēl nevienu reizi mūžā neesmu sēdies uz Husqvarnu. Nopietni. Esmu braucis, mēģinājis braukt dažādiem motociklēm, bet Husqvarnu nevi reizi dzīvē neesmu braucis. Tikai tik, cik es uzsēdies tagad. Bišķi vieglprātīgs čels, es varētu parakst līgumu ar komandu un tad mocinies pat brauc. Jā, protams, Rūpnīcas motocikli visi ir augstākajā līmenī un Rūpnīcas komandās tā tehnika ir sagatavota tiešām ļoti labi un par tehniku vispār nešaubos, zinu, ka tā būs augstākajā līmenī. Pauli jaunā komanda pieder pirmās formulas braucējam Somam Kimi Raikonenam, kura iesauka ir Iceman, ledus vīrs. No tās atvasināts arī motocross komandas nosaukums – Icevanu Husqvarna Racing. Ko viņš ir teicis par šo darījumu un vai tev ir bijis saruna ar viņu? Jā, man bija telefona saruna, vēl dzīvē nav sanācis satikt, bet kā komandas menedžers absolūti līdz Ziemassvētkiem būs tā iespēja. Un bija tāda negaidīta pa telefona saruna, mēs sēdējām komandas menedžeri, komunicējām, runājāmies vienkārši. Un tad es viņam prasīju, kad man būs iespēja satikt lielo bosu, kas ir Raikonens. Viņš teica, gan jau, kad drīz būs. Un tad mēs turpinājām sarunu, un viņam zvanīja telefons. Viņš paskatās, o, re, ko tev zvana. Tad pa taisno, jā, tas parunājām, viņš teica, ka ir ļoti priecīgs, ka es esmu komandā. Un ka viņi jau vairākas gadus bija skatījušies uz mani, kā potenciālā komandas braucēja nākotnē. Tā kā viņi bija apmierināt priecīgi. Viņš ir arī kaut kādos komandas procesos arī iesaistās? Jā,
viņš visam seko līdzi un viņš par visu interesējās. Jo ir tā, ka viņi trīs reizes dienā sazinās ar komandas menedžeri. Un tad viss tiek apspriests, viss tiek izrunāts, viņam motokros tiešām ļoti patīk. Arī tagad starp Amerikas F1 posmu un Meksikas F1 posmu viņi pa nedēļu brauc ar motociklu. Ar cross motociklu patrenējās, tā kā viņš tajā visā ir iekšā, viņam tas process viss patīk. Tad būs jāparāda Kimi Kalveni. Tev trasīt pie mājas, tur zāle auga. Jā, cerams, ka sanāks viņam parādīt. Pāris iepriekšējās sezonās ASVAN komandas braucēji atsevišķās sacīkstēs spēja izcīnīt vietu uz piedestāla. Komanda un arī Mocis bija konkurētspējīgs, bet komanda uzskatīja, ka braucēju ieguldījums bijis nepietiekams. Uz Paula pleciem atkal būs komandas galvenās cerības nasta. Bet pie tās viņš ir pieredis.